Pirms nepilna gada Jēkabpilī darbu sāka iekļaujošas izglītības atbalsta centrs, kurā pēc palīdzības vēršas arvien vairāk vecāku un bērnu, kā arī pedagogu. Centra speciālistes katru nedēļu sniedz konsultācijas bērniem, kuriem ir dažāda veida funkcionālie, kā arī valodas traucējumi. Tādēļ centram sadarbībā ar Jēkabpils pilsētas pašvaldību un pirmsskolas izglītības iestādi Ausiklītis radās doma izveidot Jēkabpilī speciālu izglītības programmu bērniem ar runas traucējumiem. Pašvaldība šādas grupiņas izveidi atbalstīja un no šā gada septembra tā sāks darbu bērnu dārzā Ausiklītis. Programmas priekšmeti būs līdzīgi kā visiem pārējiem bērniem, bet nedaudz varbūt vienkāršāka un būs vairāk bērnu individuālais darbs. Ir svarīgi tas individuālais darbs, tāpēc, kad grupiņā būs mazāk bērnu nekā pārējās grupiņās varētu būt. Tur būs bērni līdz 12. Pēc skaita būs tā, un ir tā, kad bērniem logopēds strādās un būs izstrādājis individuālo darba plānu katram bērnam atsevišķi. Tāpat ar bērniem strādās divas pirmsskolas skolotājas, kuras palīdzēs apgūt mācību priekšmetus, ievērojot arī logopēda izstrādātos ieteikumus. Jaunā programma veidota pēc Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātā programma Parauga. Dienas režīms šīs grupiņas bērniem būs tāds pats kā citiem. Aktivitātes tiks nodrošinātas visas dienas garumā, bet lielu uzmanību pedagogi pievērsīs valodas uzlabošanai. Diemžēl pilsētā bērnu ar runas traucējumiem ir daudz vairāk nekā jaunā grupiņa varēs uzņemt. Statistika rāda, ka apmēram mūsu pilsētā, bet es uzsveru, tas ir apmēram, jo visi ne, ir kādi 24 bērni, kuriem būtu vajadzīga šī specializētā grupiņa. Dažāda vecuma, gan divgadīgi, gan četrgadīgi, gan arī vecāki bērni. Tomēr iekļaujošas izglītības atbalsta centra vadītāja norāda, ne visi vecāki vēlas savus bērnus sūtīt uz speciālo grupiņu. Tas arī ir arī atkarīgs no vecāku vēlmēm, jo ir vecāki, kuri nevēlas, viņi vēlas, lai bērns iet vispār izglītojošā bērnu dārzā un tur mācās. Tur ir daudz jārunā, mums ir arī vecākiem, ar visu arī sabiedrību, jo tā specializētā grupiņa būs īpaša. Apmeklēt jauno grupiņu varēs gan tie bērni, kuriem ir problēmas izrunāt konkrētus burtus, kuri jauc līdzskaņus vai nespēj izveidot sakarīgu teikumu, gan tādi, kuri nerunā vispār. Bieži vien šādiem bērniem bez runas traucējumiem ir arī kustību vai garīgās attīstības traucējumi, tādēļ ir padomāts arī par vides pieejamību bērniem ar īpašām vajadzībām. Bērnu dārzā ir gan uzbrauktu vai gan pacēlājs. Lai pieteiktu bērnu speciālajā bērnu dārza grupiņā, nepieciešams pedagoģiski medicīniskās komisijas atzinums, ko var saņemt iekļaujošas izglītības atbalsta centrā. Lai saņemtu sīkāku informāciju par pieteikšanos, vecāki gaidītu uz konsultāciju jau vasaras mēnešos. Centrs atrodas Draudzības alejā 26. Specializētā izglītības programma būs jauns darba lauciņš gan bērnu dārza vadībai, gan pedagogiem. Programmas ieviesēji cer, ka jaunā grupiņa spēs palīdzēt bērniem pārvarēt valodas grūtības un sagatavot viņus turpmākajām mācībām skolas solā. Sandra Paigiļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.